Jau vairāk nekā puse pedagogu neredz sevi savā profesijā pēc 5 gadiem, tā liecina aptaujas dati. Tāds pats jautājums viņiem tika uzdots arī pērn, un tad rezultāti bija labāki. Aptaujā arī katrs 5. Skolotājs atzinis, ka aizvadītajā gadā meklējis darbu citā profesijā. Vai glābiņš būs skolu reforma? To skaidroja kolēģis Dāvids Freidenfelds. Aptaujā piedalījās 1000 pedagogu. Līdzīgu aptauju izglītības uzņēmums Lielvārds veic arī pērn, un te jau visos jautājumos šogad iesniegtas negatīvākas atbildes nekā pērn. Savā darbā demotivēti jūtas 48% skolotāji, tas ir par 15% vairāk nekā gadu iepriekš. Tikai katrs ceturtais atbildējis, ka slodze ir atbilstoša. Gandrīz visos jautājumos ir kritums, un pat ievērojams kritums, tad mēs nerunājam par pāris procentiem. Par pārslodzi ministrija gan nepiekrīt. Ministrijai pieejamie dati tik krasi atšķiras no uzņēmuma Lielvārds apkopotajiem. Ministrijā norāda, ka 65% pedagogu pašlaik strādā pusslodz vai pat mazāk, bet Lielvārds aptaujā 70% pedagogu norādījuši uz pārāk lielu darbu slodzi. No septembra gan visam vajadzētu palikt beidzot labākam, saka Izglītības un zinātnes ministrijas pārstāvi. Līdz ar nākamo mācību gadu stāsies spēkā pedagogu izcīnītā 36 stundu slodze. Skolotāju gan noslodze, gan skolotāju izdegšana man gribas domāt, ka mazināsies. Ar to gan nekas nebeigsies. Ir nepieciešama skolu reforma. Mēs virzāmies uz to, ka skolu tīklis tiks kārtots. Tas nozīmē, ka mazināsies prasības pēc pedagogu skaita, un mēs varēsim tiešām nodrošināt arī tās vakances, kas šobrīd ir. Praksē tā tas nebūs, saka Līvāna pirmās vidusskolas direktors. Viņš min piemēru par skolu, kas aizvēr savas durvis un atrodas 60 km attālumā no Līvāniem. Tikai 5 skolotāji meklēja iespēju turpināt darbu. Visi pārējie, līdz ar piemājas skolas slēgšanu, devās nopelnītajā pensijā. Es domāju, ka šobrīd kadru jautājums skolās nebūs atrisināms ne tuvāko 3, ne 5 gadu laikā. Es domāju, ka tur jau daudz kas ir nokavēts, un mēs būsim spiest rast kaut kādus citus risinājumus. Iespējams, tas būs kaut kāds digitāls risinājums. Jautājums ir, vai mēs šajā gadījumā varēsim runāt par kvalitāti. Viņš arī min, ka pandēmijas sekas skolas gaiteņos nav pazudušas. Pedagogi piedzīvo izdegšanu un arvien biežāk skolotāji lūdz papildu brīvdienas. Pētot aptaujas datus, Lielvārds gan secina, ka viss nav slikti. Atbildot uz jautājumu par mācību materiāliem, vairākums atbildējis, ja tie ir un ir labi, tad sagatavoties stundām ir vieglāk un skolotāju apmierinātība ir augstāka. Uzņēmumā uzskata, ka vismaz šo jautājumu reāli var sākt risināt jau tagad. Dāvids Frenefelds, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.